Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Titam 3. Nodaļas, kur 4. Un 5. Pantā tā mēs lasam. Bet kad atklājās mūsu glābēja Dieva dāsnums un mīlestību uz cilvēkiem, tas notika nevis taisnības darbu dēļ, ko mēs darījām, bet Dievs savā apžēlošanā mūs izglāba ar atdzimšanas mazgāšanu un atjaunošanos Svētajā garā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā mēs atkal esam sapulcināti kopā ap Tavu vārdu, ap Tavu dzīvo klātbūtni, ap šo brīnumaino iespēju un privilēģiju Tevi uzrunāt lūkšanā un piedzīvot Tavu atbildi. To, kā Tu dzirdi mūs un dod mums to, ne tikai, ko Tev lūdzam un prasam, bet Tu mums pretī dod to, kas mums patiešām ir vajadzīgs, un vēl pirms visa un pāri visam Tu dod savu garu, savu dzīvo klātbūtni katram, kas lūkšanā Tevi meklē. Mēs pateicamies, ka šovakar caur apustuli Tu mums atgādini to, kas ir bijis Tavs lielais darbs nākot šajā pasaulē. Tu nāci nevis, lai vienkārši kaut ko iemācītu un atklātu, bet Tu nāci tāpēc, lai mūs izglābtu. Un tā ir pieredze, par kuru mēs atkal un atkal savā dzīvē varam pārliecināties, cik tas ir pareizs vārds un cik tas ir nepieciešams mums katram. Ja mēs dzīvojam tiešām pasaulē, kurā ir tik ļoti daudz iespēju dažādos veidos nomaldīties, iegrimt kādās iekšējās problēmās, sāpēs, tik ļoti daudz mums ir iespēju nespēt nodzīvot savu dzīvi un nespēt tajā atrast to dziļo pamatu, to dziļāko iemeslu, kāpēc mēs esam. Jā, mēs esam šajā pasaulē Tevis radīti un tomēr ļoti nomaldījušies un ļoti tālu. Un tāpēc mums ir vajadzīga Tava glābšana. Mums ir vajadzīga Tava palīdzība. Un Tu esi mums to dāvinājis. Šodienas lozungs mums to vēlreiz un vēlreiz atgādina, ka Tavs dāsnums, Tava mīlestība uz cilvēkiem, arī uz mums, ir atklājusies Kristu. Un tas, ko Tu mums esi dāvinājis, tas nav noticis tāpēc, ka mēs būtu bijuši pareizi un labi cilvēki, ka mēs būtu kaut kā saņēmušies un spējuši dzīvot pareizākas dzīves, vai vismaz varētu Tev to apsolīt. Bet tas ir bijis Tavs darbs. Tas ir bijis Tavs nodoms, ko Tu esi mums dāvinājis, nevis tāpēc, ka mēs esam svēti vai pareizi, bet tāpēc, lai mūs padarītu tādus. To nozīmē glābšana. Nevis, ka mēs vispirms izdaram visu nepieciešamo, kaut kā saprotam, spējam, varam, un tad no beigu beigās mēs varam ieiet Tavā klātbūtnē. Bet mēs neko nesaprotam, nezinam, nevaram. Brīžiem esam ļoti dziļos savas dzīves nostūros, tur, kur ir liela tums un liela vientulība. Un Tu tomēr nāc pie mums. Un Tu dāvini mums atdzimšanu un mazgāšanos Svētajā garā. Tu dod mums iespēju piedzimt vēlreiz. Tu esi tas, kas mūs maini. Tu esi mūsu glābējs. Un mēs brīžiem esam kā nomaldījušās avis, un brīžiem mēs esam vēl trakāk kā pazuduši graši, kurus neviens cits nevar atrast, kā vienīgi tas, kas tos meklē, kam tie pieder. Tāpat tas ir ar mums. Reizēm, kungs, mēs pat nezinām, kas mums ir vajadzīgs. Bet Tu nāci, un Tu turpini nākt pie mums. Un tā ir mūsu cerība, un tā ir mūsu ticība, ka mēs varam uz Tevi paļauties. Tāpēc, mīļais Dievs, arī šovakar mēs gribam Tev uzticēt visu savu dzīvi, gan paši sevi, gan savus mīļos, gan cilvēkus, ar kuriem kopā esam mūsu zemē un tautā, un ar kuriem kopā dzīvojam šajā Tevis radītajā pasaulē. Ļai mums pašiem ticēt un arī priekš citiem to apliecināt, ka Tu esi mūsu glābējs. Un tas tiešām nozīmē, ka ja mēs nākam pie Tevis un ja mēs lūdzam šo palīdzību, tad Tu mums to dod. Mēs varam uzreiz to nesajust, mēs varam kaut kādā ziņā turpināt, dzīvot un justies tā, it kā mēs būtu tālu no Tevis, bet ja Tu esi mūsu gans, ja Tu esi tas, kam mēs piederam, tad mēs zinām, ka Tu neko neatstāsi, neizdarītu, nepaveiktu, kamēr Tu nebūsi sasniedzis savu mērķi.
izglābis mūs un pievienojis mūs savai valstībai. Šī ir mūsu cerība tagad un vienmēr, ka mēs varam uz Tevi paļauties, ka mēs drīkstam viens otram apliecināt šo patiesību, ka tie, kas Tevi meklē, tiek atrasti, ka tie, kas uz Tevi sauc, tos Tu, Kungs, sadzirdi. Tāpēc pieņem mūs šajā vakarā, dod mieru un ļauj celties atkal jaunai dienai. Bet pār visām citām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.